tas ir tagad, ir vienkāršs jautājums. Paceļās pa visam aktuāli. Un sākās grandiozi darbi apmēram 10 gadu garumā. Tur viņi sadzīvo. Un tur viņi, protams, tur neviens otram pie Rīgas neķerās. Jo nav citas iespējas izdzīvot, kā vienkārši, teiksim, būt kopā. Tās nav parastās žurks, tās ir tās spīķa žurks, tāda prāva kaķēna lielumā, tad liels mugurā kupru un gar ļoti gar astās, tad labība žurks. Viņas to nepāraksim, vēl kāds gadus 30 dzīvoja tur tajos spīķeros, kur tagad ir veikals māja. Nebija adata, ogas krīt ārā, adata nav. Un tad atšifrē vienu, ka viņam tā adata bija, bet viņš viņu slēga aiz tapetēm. Un tad, kad viņu ņēma un piespied pie sienas, tad nācās to adatu dot, ziniet, pēc vienas, ka vienam pogu vajag piešūt, otram pogu piešūt. Adats dēļ neviens uz ostu tev nelaidīs. Ja?